Mīļie draugi, kā jau parasti, sākumā neliels atgādinājums, ka mēs šos meditācijas vakarus filmējam, ierakstam, un ieraksts būs pieejam internetā, līdz ar to lūdzu ņemiet to vērā. Šodien ir arī mums neliels izdales materiāls, kas ir jūsu rīcībā. Ja kāds vēl nav to paņēmis, jūs varat sākuma daļā to paņemt, tāpēc ka šajās dažās ievada lekcijās šajā sezonā, kā jau mēs to runājām, mēs apstāsimies pie tēmas izredzēto ceļš. Un īstā tēma tā tad ir par to, kā izmantojot pirmās Mozes grāmatas tēlus un personāžus, mēs varam, manuprāt, ļoti interesantā, ļoti personiskā veidā piedzīvot, ko vispār nozīmē garīgais ceļš, ko nozīmē ticības ceļš. Jo mēs dzīvojam kristietības laikmetā, 2000 gadus pēc kristietības tapšanas, un par šo laiku viss ir mēģināts sakārtot neskaitāmās, ļoti rūpīgi izstrādātās un noslīpētās sistēmās. Un dažkārt mums liekas, ka garīgais ceļš ir mācīšanās iekļauties kaut kādā jau gatavā kastītē piedošana, jau kaut kādā gatavā schēmā. Proti būt ticīgam cilvēkam, tas nozīmē atbilst šiem jau iepriekš izstrādātiem standartiem. Un tieši tāpēc, lai mēs ieraudzītu, ka tā gluži nav, ka sarežģītāks un daudz interesantāks ir šis stāsts, mēs atgriežamies pie pašiem Bībeles sākumiem, pie pirmās Mozes grāmatas, kas mums runā par to, kā vispār tas viss sākās. Ne tikai pasaule, bet arī kā sākās tas ticības ceļš vai virziens, kas vēlāk ir izveidojis visu mūsu kultūru. Un pavisam īsi kopsavalkot, tas galvenais princips šeit ir tāds, ka tad, kad mēs lasam šajā pirmajā Mozes grāmatā, kā senie patriarhi, ciltstēvi, sastopās ar Dievu, tad tur ir tāds viens ļoti vienojošs motīvs visam cauri, proti viņi lieto ļoti personiskā veidā apzīmējumu tas kungs, mans Dievs, vai manu tēvu, vai mūsu tēvu Dievs. Un ar to viņi pasaka, ka ticība Dievam ir kaut kas ļoti personisks. Vēlreiz atkārtošu. Runa nav par to, ka ir kāds Dievs kaut kur ārpusē, un tad es mēģinu viņu kaut kā iepazīt no malas un mēģinu atbilst viņa standartiem un izprast viņa prātu, kā mēs bieži to iedomājamies. Un daļai tas, protams, tā arī ir. Bet runa ir par to noslēpumaino avotu, kas tieši man ir radījis. Un tas, ko šie vecās derības personāži uzdrošinājās darīt, viņi uzdrošinājās meklēt kontaktu ar savu radītāju. Jūs saprotat, tātad ne tikai tādu pasaules radītāju, iepratī, kuram es neesmu nekas, bet to, kas mani personiski tādu unikālu neatkārtojumu cilvēku, kāds es šobrīd esmu, ir izveidojis. Un līdz ar to mans lielais aicinājums vecās derības kontekstā ir atklāt to, kas tad es patiesībā esmu. Ko tas spēks, kas man ir radījis, ir gribējis pateikt, ja tā drīkst teikt ar to, ka es šeit esmu. Un kā man nenodot manu Dievu, kā man nenovērsties kaut kādā veidā neaizbēgt no tā, kas īstenībā es esmu, kas ir tas mans uzdevums šajā pasaulē. Nu lūk, un tāpēc, domājot par šo tēmu, tad mēs no dažādiem skatu punktiem pie tā apstāsimies, bet šodien, kā jūs redzat izdales materiālā, mūsu virsraksts ir, kā vispār notiek šīs garīgās pasaules iepazīšana. Un šeit es iešu pretēju ceļu, nekā varbūt daudzreiz tas baznīcā tiek darīts, jo baznīcai ļoti patīk uzskatīt, ka visas galvenās atbildes taču mums jau ir zināmas, un patiesībā stāsti par to, kā mēs šīs atbildes varam iemācīties vai iedot cilvēkiem. Šeit mēs iesim no otras puses, un uzdosim jautājumu, kā mēs varam tīri praktiski nodibināt šo kontaktu, ja tā drīkst teikt, ar to kungu, ar to, kas ir mani radījis, kas ir tā mani veidojošā dziļākā realitāte, kuru es brīžiem nespēju pat aptvert. Tik sarežģīta tā ir, tik dziļa tā ir. Un... Jā, mēs pagājušajā reizē apstājāmies pie ievada jautājuma, ka vispār šāda sastapšanās ar šo garīgo realitāti, ar to,
kas mani radījusi, ir iespējama un ka tajā parādās manas dzīves svarīgākais uzdevums, kāpēc es vispār esmu, vēlreiz atkārtošu. Es esmu pats priekš sevis liela mīkla, kāpēc tieši tāds citiem cilvēkiem ir viedoklis, kādam man ir jābūt, man pašam ir tūkstošiem priekšstatu, ka es gribētu būt varbūt savādāks, izskatīties savādāk, ka man būtu citas spējas, bet es esmu tas, kas es esmu. Un vecā derība saka, ka šiem cilvēkiem toreiz izdevās un arī mums katram ir iespēja sastapt, piedzīvot tiešu, nepastarpinātu kontaktu ar Dievu, ar savu Dievu, ar īsto realitāti, kas mums ir veidojusi. Bet, diemžēl, un tam būs veltīta lielākā daļa no šodienas lekcijas, diemžēl, protams, mēs dzīvojam laikmetā, kurā, manuprāt, pastāv ļoti spēcīgas blokādes, šķēršļi, kuru dēļ mūsu garīgie meklējumi tiek daudzajādā ziņā traucēti. Vai nu vispār tos noliedzot un sakot mācītāji, nu piedodiet lūdzu, tās taču ir fantāzijas. Kā mēs spēsim vispār atšķirt? Ko jūs tiešām iedomājaties, ka tagad ar katru no mums Dievs kaut kā savādāk runās? Nu tas taču ir viss tik ļoti plūstoši, tik ļoti neusticami. Labāk turēsimies pie gatavām atbildēm un formulām, kas gadus tūkstošiem ilgi ir izveidotas un ir mūsu rīcībā. Tātad vai nu mēs vispār sakam, ka tas personiskais ceļš garīgā pasaule nav iepazīstama? Vai arī gluži otrādi mēs ejam pretējā virzienā un tad mēs sastopamies ar daudziem cilvēkiem, kuri par garīgo pasauli runā kā par vēl vienu fizisko pasauli, kur arī pastāv ārpus manis, ārpus apziņas sfēras, viņi vienkārši kaut kādiem asli dēļ nav redzami, ir kaut kādā paralēlā dimensijā, un tad, nu, protams, fantāzijai ir brīnišķīgs lidojums tiešām atvēlēts atkal, kur mēs iedomājamies tātad viskaut ko, un ja tie pirmie teica, viss, ko tu vari iztēloties, un viss šis ir muļķības, tad otriem cilvēkiem, jebkas, kas ienāk prātā, šķiet, nu tas ir tas, kas ir garīgā pasaule. Un, protams, patiesība nav nevienā, ne otrā galējībā. Tāpēc mums ir jāmācās atvērt vispār pieeja pie tās sfēras, ko īstenībā, manuprāt, Bībeles teksti un arī garīgās tradīcijas mēģina aprakstīt. Un šeit patiešām ir taisnība, ka pastāv it kā divas realitātes. Pie tam Abrahāma laikā tas tika ļoti skaidri arī atzīts. Jau toreiz cilvēkiem bija pilnīgi skaidrs, ka ir miesīgā, taustāmā, nu mēs mūsdienās droši vien teikt fiziskā pasaule, vai ne, nu tās lietas, kuras mēs varam apkārt redzēt un aptaustīt. Un ir garīgā pasaule. Neredzamās būtnes, neredzamie spēki. Bet, kas ir interesanti, tā laika pasaulē, abi divi šie realitātes aspekti ir īsti. Tie abi divi ir reāli, jo abi divi tie ietekmē dzīvi. Manu dzīvi ietekmē tas, kas notiek fiziski ar mani, nu, teiksim, kādi ir fiziskie mani dzīves apstākļi, bet manu dzīvi ietekmē arī visi garīgie procesi un garīgās būtnes un, protams, pāri visam Dievs. Un tā laika cilvēkam tas nošķīrums ir, bet reizē, šīs divas pasaules ir vienlīdz svarīgas. Un tad, kad mēs par to lasam, protams, atkal vai ne, mēs, diemžēl, to lasam ar mūsdienu acīm. Un mūsdienu acis pēc ilgāka laika posma, un tur nav man laika iet tajā vēsturiskajā ekskursā, kāpēc tas tā ir izveidojies, mūsdienās mums arī ir ļoti skaidrs nošķīrums. Mums ir nošķīrums tikai mazliet savādāks, proti ir objektīvā fiziskālā pasaule un ir mūsu subjektīvā pasaule. Tad nošķūrim starp objektīvo un subjektīvo. Un subjektīvā pasaule, kur ir tās mūsu vēlmes un domas un tēli un fantāzijas un viss pārējais, tas, protams, mūsu apziņā ir mazāk vērtīgi, mazāk reāli, mazāk īsti, jo tas, kas notiek manā apziņā, taču ir atkarīgs no tā, kas notiek fiziskajā pasaulē. Bet saruna par garīgajiem jautājumiem, par vēl jau vairāk sastapšanos ar Dievu vai ar saruna ar Dievu ir pilnīgi neiespējami, ja mēs neatrodam pieeju šai garīgai pasaulē vai ja mēs noliedzam jebko, kas nav vienkārši ar rokām aptaustāms un nav neatkarīgs no apziņas. Es vēlreiz uzsvēršu, ka mēs varam būt kristīgi filozofi, un man pašam tas ļoti patīk, mēģināt saprast, kā kristietība skaidro pasauli, un tas ir tāds noteikts pasaules redzējums. Bet šie pirmās Mozes grāmatas cilvēki, viņi nebija filozofi.
Viņi daudz vairāk bija tādi cilvēki, kuri bija pieredzes ceļā saskārušies ar kaut ko, ko viņi paši nesaprot līdz galam, bet kontaktā ar šo līdz galam nesaprotamo un bieži vien vārdos neizrunājamo, viņi atrada savai dzīvei to dzīvinošo pavadienu. Un jūs saprotat, tā ir milzīga starpība. Vai ticība ir vienkārši filozofija, kuras galvenais uzdevums ir saprast pasauli, jeb ticība visu pirms ir pieredze. Un tad, kad mēs runājam par pieredzi, tad, kur ir vēl jo vairāk viņpus mūsu formulējumiem par pasauli, tad ir ļoti nosvara, ka mēs vispār saprotam, par kādu veidu pieredzi mēs runājam. Kā mēs vispār to saprotam, ko nozīmē kontaktēties ar garīgo pasauli. Un šeit viens no maniem tādiem nemitīgiem tematiem, par ko jūs esat dzirdējuši arī citās lekcijās, ir tieši tas, kā mēs varam mūsdienīgi, neatkāpjoties, nemēģinot atkāpties atpakaļ tur tajos laikos, kad mēs vēl nezinājām, kā šī pasaule tīri fiziski darbojās, kad mēs vēl tā tiešām varējām iedomāties, ka tās garīgās būtnes ir kaut kādi fiziski veidojumi trīsdimensionālajā telpā, tikai mēs viņus kaut kādu iemeslu dēļ neredzam. Kā mēs varam saprotuši, ka tā gluži pasaule nedarbojas, un ja mēs tā uz viņu skatāmies, tad īstenībā mēs stāvam uz tādu diezgan patvaļīgu pamatu, kur mums nav īsti argumentu citu, kā tikai tas, ka mēs gribam tā to redzēt. Kā mēs varam tomēr par garīgiem jautājumiem runāt? Kā mēs vispār varam saprast, vēlreiz atkārtošu, kas tad ir tā garīgā pasaule un kas ir tie, ar ko mēs tur sastopamies, tie spēki, kas mūsu dzīvē darbojās? Un šeit mēs nonākam pie tā, ko tādā ļoti vienkāršotā tēlā es gribētu likt jums pie sirds. Proti, ja mums, piemēram, nav acis vai nebūtu acis, mēs neredzam gaismu. Mēs neredzam līdz ar to pasauli tā, kā mēs viņu redzam, ja mums acis ir, ja mēs esam apveltīti ar šo spēju. Kā iespējams, mīļie draugi, pastāv analoģijas starp to, kā ar acīm es varu redzēt fizisko gaismu un fizisko pasauli un ieraudzīt viņas formas un uztvert šo pasauli vai ņemiet kādu citu maņu. Un to, ka savukārt manas smadzenes, mana nervu sistēma, mana psihe ir tā veidota, ka tā ir spējīga uztvert, aptvert, uztvert apziņas vai gara pasauli. Un šeit jūs izdalas materiālā tas iedzemž lielā virsraksta psihiskais. Ko tas vispār nozīmē? Runa nav par psihisko, tādā nozīmē, ka kāds ir psihis, bet runa ir par to, ka es mēģinu mest tiltu starp to, ka garīgā pasaule ir paralēla fiziskā pasaule, kas viņa nav, ne teoloģiski, ne kā savādāk. Tas nav tā. Un to, ka mēs sakam, nu, ja nav paralēlas fiziskās realitātes, tad viss, par ko jūs te runājat, ir muļķības. Kā mēs varam saprast, ka eksistē viens ļoti svarīgs pieredzes un realitātes lauks, kam mēs piekļūstam tikai ar tām acīm, kas ir mūsu prāts, mūsu apziņa, mūsu psihi, mūsu īpašās spējas. Un šeit es atgādināšu citātu, par ko arī esmu jau runājis no Kārļa Gustava Junga. Proti viņš kādā vietā raksta, drīzāk mēs mājojam dvēselē nekā dvēsele mūsos. Un ar šo viņš mēģina pateikt, manuprāt, ļoti būtisku lietu. Viņš apliecina mūsu iekšējās, lūk, dvēseles vai psihis pasaules vērtību un īstumu. Mums ir, viņš saka, nevis jāskatās uz dvēseli kā uz kaut kādu objektu piedošanu atkal kārtējo reizi, kas kaut kur manā ķermenī tur aiz acīm vai kaut kur citur slēpjas un mājo, un tad nu, mēs mēģinām viņu ieraudzīt un identificēt, kur tā dvēsele ir un cik viņa sver, bet mums ir jāsaprot, ka runa ir par kaut ko pavisam citu. Runa ir par to, ka es, ja ar šo es apzinos to veidu, kā es uztveru pasauli, Es dzīvoju nevis tādā nepastarpinātā kontaktā ar dažādiem kvantiem un tādu veidu fizisko realitāti, kā varbūt matemātikas vienādojumi to aprakst. Bet es dzīvoju manis paša dvēseles vai tātad psihes sarūpēto tēlu, emociju,
vēlmju un domu pasaulē. Ideja tāda, es neredzu kvantus, es redzu jūs, es redzu konkrētus cilvēkus. Es sastopoties ar konkrētiem cilvēkiem, momentā jūtu konkrētas emocijas. Tad, kad man ir šīs konkrētās emocijas, manī parādās ļoti konkrētas vēlmes. Un mana apziņa to visu vienkārši piedzīvo un reģistrē. Un tā ir mana pasaule. Nevis vienkārši, teiksim, atomu miedarbību saskaņā ar kvantu fizikas vai Ņūtona mehānikas likumiem. Jā, protams, fizikāli pasauli darbojas saskaņā ar šiem fizikas principiem. Bet es dzīvoju tajā pasaulē, kādu rāda mana dvēsele. Un no tā, kā mana dvēsele rāda šo pasauli, ir atkarīgs, kā es viņā jūtos. Jo, piemēram, ja manā dvēselē būs kāda turbulence, ja manā dvēselē būs neatrisināti konflikti, aizsteidzoties visam priekšā, tad es varēšu iet pa vissaulaināko, vissiltāko vasaras dienu, vai vienalga tur ielieciet paši, kas jums patīk, vislabākie ārējie apstākļi. Un jūs jutīsieties briesmīgi, jūs jutīsieties, ka šai pasaulē nav jēgas, jūs jutīsieties, ka šī pasaule ir briesmīga vieta, tāpēc, ka mūsu realitāte ir mūsu dvēseles realitāte. Un šeit ir jūsu izdevuma materiālā tātad trīs tēzes attiecībā uz psihisko, uz šo dvēseles pasauli. Un pirmā tēza ir, ka psihiskais ir absolūti reāls. Un šo ir ļoti svarīgi saprast. Mēs šeit nerunājam par kaut ko tādu nebūtisku, kaut kādu tādu šķietamību. Mēs runājam par kaut ko absolūti reālu. Un šeit es piedāvāju mazliet citu realitātes definīciju, ka reāls ir nevis tas, kas sastāv no kvantiem tik daudz, bet reāls ir tas, kas spēj atstāt ietekmi. Lūk, tas ir reāls. Vienā vai otrā veidā dariet, ko gribiet. Ja kaut kas spēj ietekmēt realitāti, ietekmēt pasauli, tas nozīmē, ka tas ir īsts. Reāls ir tas, ar ko ir jārēķinās, ja tu gribi saprast kaut ko. Reāls ir tas, ar ko tev ir jārēķinās, ja tu gribi kaut ko izmainīt. Un šādā nozīmē visi mūsu psihiskie pārdzīvojumi, piemēram, cilvēku prātos valdošās idejas, vēlmes, nojautas, ir absolūti reāla lieta. Reālāk pat par daudzām fizikālām lietām. Tas ir galvenais mūsu sabiedrību virzošais spēks un mūsu dzīvi virzošais spēks. Un, protams, atkal, ja, es varu šo savu psihisko iekšējo pasauli sadalīt komponentēs un mēģināt saprast, ka tie jau ir tikai smadzeņu signāli un tā tālāk, bet tā nav mana realitāte. Mana realitāte nav smadzeņu signāli. Mana realitāte ir, ka es kaut ko gribu, ka kaut kas man nepatīk, ka ir kaut kas, ko es mīlu un ir kaut kas, ko es ienīstu, ka ir kaut kādas domas, kas man nāk prātā un ir domas, kuras man nekad nerodas manā prātā. Tā ir realitāte, kuras vidū es mēģinu kaut kā izdzīvot. Tā ir mana īstā pasaule. Un šai ziņā mūsu psihē notiekošie procesi, kā jau teicu, ir absolūti reāli, un mēs varam, protams, sacīt, nu jā, bet īstenībā tur aizstā ir vēl kaut kas cits, bet tas ir tas pats, kas sacīt, cilvēks jau īstenībā nav bioloģiska būtne, cilvēks jau īstenībā nav sabiedrības loceklis, viņš ir vienkārši šūnu maiss. Un vielmaiņas produkts. Jā, tehniski izsakoties, jā. Bet tomēr, ja es pateikšu, ka mēs visi esam vienkārši ķīmiska reakcija 75 gadu garumā, nu vai es būšu palīdzējis jums saprast, kas ir cilvēks? Ja es būšu palīdzējis jums saprast, kas ir tas mehānisms, kas varbūt cilvēku raksturo, bet kas neizsaka viņu būtību. Jo, redziet, ķīmijas likumi ir universāli, fizikas likumi ir universāli, bet tas cilvēks ir konkrēts, konkrētais process, kas ir izveidojies. Un tieši to mēs uzskatām par vērtīgu. Tā tas ir fiziskajā realitātē, un tieši tāpat tas ir domu vai garīgajā realitātē. Lūdzu, ja šo mēs saprotam, daudzas lietas kļūst skaidrākas, un mēs varam bišķiņ pavērt tos vārtus uz garīgo realitāti, tādu, kādu viņa īstenībā ir. Otrs princips ir, ka psihiskais ir vienmēr konkrēts un precīzs. Un šī ir vēl viena lieta, ko ir vērts mūsdienu cilvēkam ļoti labi saprast.
Redziet, pilnīgi visas mūsu atmiņas, kā to zinātnieki labi ir aprakstījuši un parādījuši un nodemonstrējuši. Visas mūsu atmiņas, gluži fantastiskā kārtā, viņas saglabājas mūsos ļoti konkrētā veidā. Proti katra norise, katrs cilvēks, katra balss, ko mēs esam dzirdējuši, saglabājas mūsos, nevis veidojot kaut kādu vidējo aritmētisko, tādu monolītu, kaut kādu tādu viendabīgu kopējo tādu kopsavilkumu no kā viss, kas viss ir bijis. Katra lieta, ko mēs piedzīvojam, saglabājas un turpina dzīvot mūsu iekšējā pasaulē, kā atsevišķa konkrēta lieta. Tas nozīmē, ka katrs cilvēks nes sevī ļoti daudz, ļoti konkrētu atmiņu, ļoti konkrētu pieredžu, ļoti konkrētu cilvēku tēlu, kurus mēs esam iepazinuši savā dzīvē. Un ja šo jūs sapratīsiet, un pieminat manus vārdus, jūs sapratīsiet, ka pēc ir pilnīgi idiotiski, es ļoti atvainojos, pārmest dažkārt kādiem cilvēkiem to, ka, lūk, jūs kaut kā personificējat tur kaut kādus spēkus, un īstenībā jau tie tur ir kaut kas cits, bet jūs viņus personificējat. Visa mūsu psihe ir sastāvoša no šiem konkrētajiem personiskajiem pieredzes elementiem. Un, ja jūs gribat, ar noteiktām metodēm jūs varat atsaukt atmiņā konkrētas sarunas. Labi, pieņemsim normālos apstākļos, jūs atceraties, varbūt, ko jūs šodien runājāt vai pirms nedēļas runājāt. Dažas būtiskas sarunas jūs atceraties gadiem ilgi, bet pētījumi rāda, ka tas vienkārši ir pieejas jautājums. Respektīvi, mēs dažkārt pazaudējam pieeju savām atmiņām, bet viņas tur ir. Un ko tas nozīmē, draugi? Es nezinu, vai man izdodas to pateikt. Tas nozīmē, ka mūsu dvēselē tie personāži ir dzīvi. Viņiem ir viņu intonācijas. Viņiem ir viņu smarža. Viņiem ir viņu viss. Un principā, ja es dzīvi kaut ko atceros, es atceros momentā visu. Un tieši tāpēc manas emocijas momentā atgriežas atpakaļ tur. Es noreaģēju tieši tāpat, kā es atkal būtu toreiz tajā pazemojošajā situācijā. Un atkal es jūtu tieši to pašu. Un tas viss manā psihē saglabājas. Nevis kā tāds smuki sabersts, kā tāda zupa, kurā viss ir samalts vienlabīgā masā, bet tajā zupā es varu atšķirt, tas ir burkāns, un tas ir kartupeles vai nu ko nu jūs tur tajā zupā svārat. Un trešā lieta ir, ka psihiskais ir gan personisks, gan kolektīvs. Un šeit ir tā lielā izēja uz objektīvo garīgo pasauli. Proti, ja piemēram Freids ļoti lielu akcentu lika uz to, ka cilvēkam ir zemapziņa tādā nozīmē, ka mēs aizmirstam lūk tur tos savus bērnības notikumus un tie vienalga turpina mūs ietekmēt un mums ir tādas, kā es te viņus nosaucu, smadzeņu taciņas, kurās tā kā tādās gropēs mēs iegravējam savu pieredzi un ja ir kaut kas daudz maz līdzīgs tam, kas notika toreiz, tad es pieņemu, ka tas ir tieši tas pats. Ja toreiz mani atstūma, tad tagad pietiek cilvēkam kaut kā ne tā uz mani paskatīties un es atkal jutīšos atstumts, jo tā ir mana personiskā pieredze un mana trauma un manas rievas, kas ir manī. Jā, psihiskais ir mana personiskā pagātne. Šīs balses, kuras es sevi dzirdu, proti no pagātnes notikumiem. Bet mēs nesam sevī arī no apkārtnes, no apkārtējiem cilvēkiem miljonus veidos sadzirdētus un pārņemtus tādus pasaules uztveres modeļus, ko, piemēram, tas pats pieminētais Jungs sauc par arhetipiem. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs iemācamies, nu nezinu, līdz ar valodu, līdz ar, jūs esat kādreiz tā iedomāju, es nezinu, vai jūs esat to kādreiz tā pamanījuši, bet tas ir tāds ļoti interesants moments, ka sākumā bērns, kad viņš mācās valodu, viņš tā kā jautā, kas ir tas un ko nozīmē šis vārds, un tad vienā brīdī tas aiziet. Un tu kā vecāks esi pārsteigts, ka viņš sāk lietot vārdus, kurus tu neesi viņam mācījis, un tu īsti nesaproti, kur viņš to ir dabūjis, vai viņš to ir dabūjis kādā, tur nezinu, kur.
tas ir pilnīgi jau ārpus tavas kontrolas esošs process, kur bērns kaut ko klausās, kaut ko redz, kaut ko piedzīvo no tā, kas ir mūsu kopīgais garīgais mantojums. Un tur arī viss ir konkrēts. Viss ir ar savu dinamiku, ar savu iekšēju loģiku. Un tas ir tas, ko Jungs sauca par mūsu kolektīvo neapzināto. Tātad ir tas, kas manī ir mana pagātne. Bet manī ir visas cilvēces pagātne. Un klausieties, miņa draugi, tas nav tādā, nu jūs varat to degradēt. Mēs varam teikt, nu jā, nu protams, mācītāji, mums ir visa cilvēces pagātne mūsos tādā ziņā, ka mēs šo to esam lasījuši no iepriekšējiem laikiem, bet tas jau viss nav reāls. Tad lūk, tas ir ļoti reāls. Tā iemesla dēļ, ka caur to mēs vispār esam tapuši par to, kas mēs esam. Un, apzināties to, cik ļoti lielā līmenī viss, kas ir veidojis mūs kā tautu, mūs kā ģimeni, mūs kā sabiedrību, mūs kā kultūru, mūs kā civilizāciju un laikmetu, cik ļoti tas ir mūsos klātesoši. Tas ir, mēs vienkārši to neapzināmies. Mēs to apzināmies vēl sliktāk nekā savu personisko pagātni. Bet tas viss tur mūsos ir. Un tāpēc šādā nozīmē šī garīgā pasaule, šie personāži, kuri ir ne tikai manas dzīves personāži, kur tur man ir, nezinu, vecmāmiņa un draugs no kaimiņu sētas un vēl kaut kādu personāžu, kas ir atstājuši iespaidu uz mani. Manī ir klātesoši visi lielie personāži. Manī ir klātesoši viss, ar ko mana kultūra un pēdējā nozīmē visu civilizāciju jebkad ir saskārusies. Un tas ir neticami. Liekas, nē, tā nevar būt. Bet atkal, rūpīgi iedziļinoties, lietojot noteiktas metodas, pārsteidzošā kārtā mēs atkal un atkal to varam pārliecināties, ka mūsos ir dzīvi, visi tie paši tēli, par kuriem runā mīti un pasakas, un par kuriem runā stāsti, kurus ir apdziedājuši dzejnieki un mēģinājuši uzzīmēt mākslinieki. Jūs varat tam neticēt? Ir okay. Jūs varat pārliecināties par to. Un tas ir tas, par ko ir tas praktiskais aicinājums. Mēs abstrakti šeit runājam, bet to var piedzīvot. Un šeit sadaļa psihis modelis tikai vēlreiz pasvītro vienu interesantu lietu. Protams, mūsu iekšējā pasaulē stipri sarežģītāk nekā šobrīd es to varu atgādināt, bet te dažas lietas tikai ieskicēšu, ka tātad, ja jūs uzmanīgi klausījāties tajā, ko es saku, tas nozīmē vienu lietu. Ir mana tiešā apziņa. Tas, ko es šobrīd apzinos, ko es šobrīd redzu. Es redzu jūs, mēģinu saprast, kas jūs esat, dažus pazīst, dažus ne, un tā tālāk un tā projām. Tiešā apziņa. Tad ir mans tāds, nu, kā lai saka, dežūra stāsts par to, kas es esmu. Ja es man piemēram jautātu, kas jūs esat, te es varētu jums atskaņot tādu dežūra stāstu. No visas savas dzīves es būtu izvēlējies dažas epizodes, no visa, kas es esmu, es būtu izveidojis kaut kādas tēlas. Es esmu tur mācītājs, redziet, un tā, un man tur ir, teiksim, es esmu mācījies tur, un man ir tādas un tādas intereses, un tā tālāk. Un tas būtu mans ļoti, ļoti novienkāršotais, un jau godīgi, diezgan iespējams arī neprecīzais mēģinājums aprakstīt, kas es esmu. Jo kāds cits klausītos manī, skatītos no malas, varbūt viņš piekristu manām sociālajām lomām, bet tiklīdz es sāktu stāstīt, kas tur es īstenībā esmu, ko es īstenībā jūtu, citi varētu teikt, nu, mēs tevi pazīstam mazliet savādāk, nekā tu šobrīd sevi apraksti. Un tas ir tas, par ko visu laiku ir bijis runa. Mēs dzīvojam ar tādu vienkāršotu skatījumu uz pasauli un vienkāršotu skatījumu uz sevi, jo savādāk nevar būt, mēs nevaram visu to atcerēties. Mēs varam atcerēties tikai kaut ko konkrētu, un mums ir tā darba versija par to, kas mēs esam. Un šis ir nošķīrums starp apziņu un zemapziņu, vai neapziņu. Lūdzu, atcerieties, tātad stāsti par to, mana apziņā viss ir klāt. Visa mana pagātne un visa manas kultūras pagātne. Man tur ir visi tie personāži. Es ar dažiem no viņiem esmu labākā kontaktā, ar dažiem es neesmu kontaktā. Ar dažiem es saskaros katru dienu. Ar dažiem es nesaskaros tikpat kā nemaz, bet viņi tur visi ir. Bet, kā jau teicu, saskaros tikai ar dažiem no viņiem, un tas veido to manu
Oh, un tagad jūs varat jau sākt nojaust to manu kaut kādā ziņā kļūdaino. Vienmēr nepilnīgo, vienmēr mazlietiņu kļūdaino priekšstatu par to, kas es esmu. Jeb kā tā tad daudzās garīgajās tradīcijās to sauc, tas ir tas mans ego, tas mans grēcīgais cilvēks, kurš ir iedomājies no sevis to, kas nav. Un tieši tāpēc, ka viņš neredz visu ainu, darbojās kā tāds pusakls un pustraks, tad rezultātā viņš izdara daudz posta citiem un sev. Es esmu kaut kas cits, nekā es domāju, pirmā brīdī, un es esmu kaut kas vairāk, nekā es pirmajā brīdī par sevi domāju. Tātad vēlreiz manī atrodas visi tie spēki, kas veido mani un īstenībā ikvienu cilvēku. Jā. Diemžēl, kā jau teicu, es apzinos no visa, kas manī notiek tikai nelielu daļu, un faktiski vēlreiz atkārtošu, garīgais ceļš ir stāsts par to, kā iepazīt šo savu iekšējo pasauli. Un šeit pirmās lapas noslēgumā, manuprāt, tā ir laba analoģija, ļoti vienkārša analoģija, ka tāpat kā gēni veido manu ķermeni, un es neesmu, kā lai pasaka, viņus izvēlējies, mani gēni ir visas iepriekšējās evolūcijas rezultāts, ka tieši tāpat šie arhetipi, šie dvēseles spēki veido manu pamatu dvēseles struktūru. Un es neapzinos ne vienus, ne otrus, bet es konstatēju sekas. Mani gēni nosaka, kāds apmēram es izskatos fiziski. Tie dvēseles tēli vai arhetipi, kas ir piedalījušies pie manis tapšanas, kā garīgas būtnes, kā psihiskas, dvēseliskas būtnes, tie nosaka, kāds es esmu šajā nozīmē. Ja? Respektīvi, cilvēks neizgudro katreiz cilvēcību no nulles, mēs viņai pieslēdzamies. Tāpat kā mūsu ķermenis izveidojas no fiziskās pasaules, tāpat mūsu dvēsele izaug, izveidojas no šīs garīgās, no šīs kultūras pasaules, kura ir, kā jau teica, daudz objektīvāk, nekā mēs pirmajā brīdī domājam. Līdz ar to mūsu psihe ir tāda ļoti daudzbalsīga sistēma, kurā ir daudzi dažādi elementi, un tajā mēs parasti orientējamies tikai daļēji. Un ja tas tā tiešām ir, ka mēs tikai daļēji orientējamies, tad mēs esam līdzīgi cilvēkiem, kas esam nonākuši vienā, vai jūs kādreiz esat bijuši varbūt, piemēram, kaut kādā, nezinu, ballītē vai kaut kādā citā vietā, kur ir daudz cilvēku, kas savā starpā visi runā, runājās. Jūs zināt, sasniedzot zināmu stadiju, ka to cilvēku ir ļoti daudz, tu vienkārši nonāc pie tam, ka ir tāda milzīga tāda murdoņa. Un tu īsti neko neatšķir, bet ja tu gribi starp citi cevišķi, ja kāds tur otrā galā tur piemin tavu vārdu, tas ļoti interesanti, ja tu to uzreiz dzirdi. Un īstenībā, ja tu ļoti gribi, tu vari sakoncentrēties, ko viņi tur pie tā blakus galdiņa runā. Un ja tu tā ļoti sakoncentrējies dīvainā kārtā, tu vari sākt atšķiet, ko viņi tur runā. Bet tā citādi tā ir vienkārši liela murdoņa. Tad redziet, mīļie draugi, ļoti bieži cilvēks apmēram tādā līmenī dzīvo. Viņa dvēselē tur viss virmo vienkārši. Virmo, tur ir Dievs, tur ir eņģeļi, tur ir spēki, tur ir pagātne, nākotne, viss kaut kas tur ir. Mana pieredze, manu vecāku pieredze, viss tur notiek. Un tā ir tik liela murdoņa, ka beigās es saku, tas ir kaut kas man pilnīgi nezināms, nesaprotams. Paliksim pie tā, ka es esmu vienkārši mācītājs, kurš esmu mācījies tur un tur. Un daru to un to. Un man ir tas vienkāršotais psihis modelītis. Vai ne? A, kas tur vēl manī notiek? Kurš var to vispār izšķetināt? Tas ir tik sarežģīti. Tad lūk, ja tā tas notiek, tad, protams, tas kopējais dvēseles process ir ļoti stihisks, ļoti neprognozējams. Iedomājieties, ka tur pēkšņi parādās kāds personāžs. Un ziniet, kas tad notiek? Tad pēkšņi cilvēkam sāks simptomi. Viņam sākas trauksme, un viņš pats nezin, kāpēc. Viņam sākas depresija, viņš pats nezin, kāpēc. Viņam sākas bezmiegs naktī, viņš pats nezin, kāpēc. Pēkšņi viņš kļūst nenormāli enerģisks un sāk skriet no rīta līdz vakaram, un viņš pats nezin, kāpēc. Tā vienkārši notiek. Bet tas ir tāpēc, ka tie personāži tur mēdz pārslēgties. Kāds pietuvojās, kāds sāk runāt ar mani. Kāds sāk no manis kaut ko prasīt,
Un es nezinu, ko tu darīt. Es nezinu, kā tam vispār ķerties klāt. Vai ne? Tas viss ir slimīgi, jūs teiksiet, vai ne? Iedzeram tabletīti, neko nejūtam no tā visa. Ļoti labi. Bet īstenībā tie personāži turpina runāt. Jo, ja tev iedzers to galējo tabletīti, kur tiešām personāži apklust, tad arī nav labi. Ticat man, tad cilvēks vairs nav cilvēks. Un tāpēc tas lielais uzdevums, par ko runā tātad garīgās tradīcijas, un par ko runā arī pieminētais Jungs un viņa sekotāji, un daudz citi, protams, mēģinot mūsdienu valodā kaut kā aprakstīt šo procesu, tas uzdevums ir, ka tā vietā, lai es kaut kā turpinātu ignorēt šo iekšējo pasauli, šos personiskos un arī kolektīvos psihis elementus, kas veido manu realitāti, man ir vērts tajā mācīties pakāpeniski iedziļināties. Mīļie draugi, protams, ja jūs sapratāt, ko es mēģināju jums pateikt, garīgo pasauli pilnībā izzināt ir apmēram tikpat neiespējama un vēl neiespējamā, kā izzināt fizisko pasauli. Tas ir milzīgs projekts. Bet es varu kaut kādā līmenī viņu izzināt. Es varu kaut kā sākt orientēties galvenajos pieturas punktos. Un šeit ir ļoti skaidra lieta, vairāk soļi. Vispirms, ka es vispār atšķiru to, kas tur sāk notikt, es sāku tās balss, es ieklausos tais balsīs. Sākumā man liekas, tur nekā nav. Tad man tur liekas, tur ir viss kaut kas, es neko nevaru vispār saprast. Un pēc kāda laika es saprotu, nē, tā arī nav. Tur ir kaut kas, kas ir man tā kā tuvāk, kas ar mani runā, kas ir šobrīd aktuālāks. Es mācos atšķirt šīs balss. Un jūs saprotat, es ar balsim nedomāju balss, nu tādā klīniskā nozīmē obligāti. Es ar to vairāk domāju kaut kādus aspektus, kas manī darbojas, kas piesaka sevi. Tad otra lieta ir, ka es mācos viņus iepazīt. Tad es pirms es atšķiru. Nu, labi, aizsteidzoties visam priekšā, galvenais pieteikums. Nu, teiksim, kristiešiem, lasot jauno derību, ik pa brīdim varētu būt tāds liels pārsteigums par to, ka, nezinu, apustuls Pāvils, piemēram, vai arī citi, bet, nu, piemēram, nezinu, tais pašā apustuļu darbu grāmatā, viņi ik pa brīdim apraksta to, ka svētais gars viņiem teica to un to. Vai svētais gars viņiem ļāva to, vai neļāva to, un teica tur nē, vai dari to, vai sacīja kaut ko priekšā. Ko mēs ar to saprotam? Kā mēs to stādāmies priekšā? Lūk, tā ir viena no balsīm. Un es mācos atšķirt, kur manī runā Dieva gars. Un kas tas vispār ir? Un kur manī runā varbūt mana vecmāmiņa? Vai mans skolas biedrs, kuram bija viedoklis par visu, kas pasaulē notiek? Vai kur runā tas, ko es redzēju radio, dzirdēju radio pirms kādu laiku. Atšķirt, kam šobrīd ir ietekme uz mani. Ieklausīties tajā, mēģināt saprast. Un ar vismaz dažiem no šiem elementiem, ja tā drīkst teikt, tas ir trešais punkts, man ir nepieciešams līdz zināmai pakāpei izskaidroties, lai es varētu tos iekļaut šajā savā kopējā stāstā. Lai es saprastu, kas tad es patiesībā esmu. Jo viena no galvenajām problēmām cilvēku dzīvē ir tā, ka tad, kad šie te neapzinātie personāži sevi piesaka, es viņu balsi uzskatu par savu balsi. Un tad man jautā, ko tu gribi dzīvē sasniegt? Un man atverās tāds garš sarakstiņš ar to, kur man ir ierakstīts, ko es gribu sasniegt. Un es tiešām varu līdz zināmai robežai no sirds ticēt. No sirds būtu pārliecināts, ka tas ir tas, ko es gribu. Un ir jānoiet zināms posms un zināms tāds sevis iepazīšanas process, kur pēkšņi es saprotu, tas saraksts man ir nodiktēts priekšā. No ļoti konkrētiem notikumiem, ļoti konkrētām pieredzēm. Un es nesaku, ka man viņš tāpēc ir jāatmet. Bet tad pirmo reizi man ir rodas jautājums, pagaidi, bet vai tad tas ir tas, ko es gribu vai nē? Man rodas iespēja pareflektēt, pārdomāt, izveidot kaut kādu attieksmi pret to, ko līdz tam es iespējams pat nekontrolēt, esmu pieņēmis par savu. Ja? Vai jūs varētu iedomāties, ka, piemēram,
dažkārt manu negatīvo garstāvokli veido kritiķa balss, kas nemaz nav mana balss, mani. Bet šī kritiķa balss ir perfekti izveidojusies. Un tiklīdz es kaut ko daru nepareizi, tā man uzreiz ir trrrr, pilns prāts ar to. Kā? Kas? Ko? Un tas kritiķis man iznīcina. Es viņam aizbāst muti nevaru. Kāpēc? Vai man ir jāiet viņam līdz, vai tas kritiķis saka taisnību? No kurienes tā balss nāk vispār? Kas tas vispār ir? Un līdz ar to es mācos atpazīt šīs balses. Un es mācos viņās orientēties. Un es mācos līdz ar to īstenībā atrast to, kas es patiesībā esmu. Tā ir apzināta iepazīšanās ar garīgo pasauli. Un savas pozīcijas atrašana tajā. Šī garīgā pasaule man ir izveidojusi, šī garīgā pasaule man ir klātesoša. Un saniem cilvēkam tas bija pilnīgi skaidrs, draugi. Pilnīgi skaidrs. Šeit ir klāt pilnīgi viss, par ko Bībelē ir rakstīts. Šeit ir klāt visi eņģeļi, šeit ir klāt Kristus, šeit ir klāt svētais gars, šeit ir klāt svētie, kuru senbaznīca mēdza, uzrunāt un sacīt svētais Jāzep lūdzies par mani, vai svētā Katrīna no Sienas lūdzies par mani. Kas tas pa koncepti? Arī šie personāži ir klātesoši garīgajā pasaulē, kuru es vienkārši uztveru ar savu psihi, nevis radu viņu. Jo es, mana psihi un manas smadzenes var beigties, bet šie personāži nebūtu, tāpēc nebūs beigušies. Viņi turpina savu dzīvi, tā ir. Ļoti spēcīga realitāte, un es viņai esmu pieslēdzies. Un līdz ar to jautājums ir, ka es apzinātu to pasauli iepazīstu. Es saprotu, kas manī notiek, es varbūt pilnīgi citā valodā pasaku to, kas manī notiek, un līdz ar to es atrodu savu pozīciju. Vai šo lietu gribu es, jeb šeit kārdinātājs runā ar mani? Mūsdien cilvēkam ir tā, nu, neparasti nošķirt šo lietu, bet iespējams, ka senais cilvēks nemaz nedarīja tik muļķīgi. Sacīdams, ka iespējams arī šo balsi vajag uztvert ļoti personiski. Un te mēs nonākam pie vienas no praksēm, kā to mūsdienu cilvēki ir mēģinājuši aprakstīt, atkal atsaucos mazliet uz Junga sakotājiem. Ne tāpēc, mīļie draugi, ka jums vajadzētu tagad šo praksi lietot, ne tāpēc, ka tā būtu vienīgā iespējamā, bet drīzāk ātrā tempā izejotai cauri, es gribu vienkārši jūs mudināt saprast. Ka īstenībā vēlreiz atkārtošu. Ticēt nenozīmē vienkārši iemācīties tekstus no galvas un sacīt, es viņiem piekrītu, un es zinu, ka tā vajag. Un vienkārši ar gribas spēku mēģināt īstenot principus, kas ir dzimuši ārpus manis. Bet garīgais ceļš ir personīga iepazīšanās. Ja Bībelē kaut kas ir aprakstīts, es gribu to personiski pazīt. Es gribu personiski pazīt. Es gribu saprast, es gribu atšķirt. Un viena no tām metodēm, par ko jūs varat lasīt arī, protams, ja jūs gribat vēlāk internetos meklēt un grāmatās, ir tā saucamā aktīvā iztēle. Un tā bija metode, ko savā laikā atklāja, vai varētu sacīt, izstrādāja tas pats Jungs, pats iedams cauri ļoti interesantam procesam. Viņš bija 40 gadus vecs, savas slavas zenītā. Viņš bija pasaulslavens jau ar saviem rakstiem un grāmatām. Pie viņa brauca cilvēku uz terapiju, viņam bija smuka mājiņa tur ezera krastā, ģimene, bērni. Nu, cilvēks sasniedzis visu, ko viņš varētu vēlēties. Un tad, vienā brīdī, mēs to vēlāk Jungs par to stāstu, mēs atrodam cilvēku, kurš sev pēkšņi ar milzīgu šoku saka tā. Es esmu tik daudzus gadus rakstījis par dvēseli. Par psihi, par dvēseli, par dvēseles procesiem. Bet es nekad neesmu veltījis tādu īstu uzmanību un laiku, lai savu dvēseli iepazītu. Es nepazīstu savu dvēseli. Es zinu visu kaut ko par dvēseli kā konceptu, bet es viņu nepazīstu. Un viņš sāk tādu ļoti interesantu ceļu, nav laika man tajā visā ietiekšā, bet viņš reāli uztausta to pašu, par ko, manuprāt, runā arī Bībeles teksts un viss pārējie, kā vienkārši, vai ne, cik nu vienkārši, kā mēģināt nonākt līdz tam, ka saprast, ka mana dzīve ir ne tikai ārpus manis, manos īpašumos un pienākumos, bet man ir iekšējā pasaule.
Un iekšējā pasaulē notiek nepārtraukti dialogi, nepārtrauktas miņiedarbības. Tur notiek nepārtraukti procesi, kurus es pat īstenībā līdz galam neapzinos un nesaprotu. Un viņš attīstīja šo aktīvās izstēles metodu kā vienu no instrumentiem. Un proti, tas ir process, kur gan personiskā, gan kolektīvā bezapziņa un tās saturs tiek ieaicināts, ja tā drīkst teikt, vai tam tiek ļauts parādīties mūsu apziņai uztveramā formā, un mēs mācamies ar šo saturu miedarboties. Mēs mācamies darboties ar šiem tēliem, sajūtām, emocijām un domām, kas vienalga mūsos ir, bet mēs normālos apstākļos viņus ignorējam. Piemēram, lai jūs vienkārši atkal samulsinātu mazliet vai vērstu jūs uzmanību. Piemēram, pavisam nesen latviešu valodā iznāca viena ļoti slavena grāmata Bretšova Atgriezties pie sevis. Un viņš bija viens no tiem cilvēkiem, kas sacīja, ka katrā no mums ir iekšējais bērns. Esat dzirdējuši šo frāzi, ļoti populāru šobrīd. Iekšējais bērns, kas tur bērnībā ir ievainots, kas vēl tagad ir mūsos iekšā. Un atkal, ja es esmu fiziķis, matemātiķis un empirists, kur man ir tas bērns? Ušķeržam, parādam, nav viņa. Koncepts tikai. Bet caur šo balsi, kur manī runā tas mazais bērns, kas toreiz bija nobijies un ilgojās pēc mīlestības un eventuāli varbūt to nesaņēma. Mācoties pieslēgties šai balsī, ļaujot viņai sākt runāt, ļaujot viņai aiziet līdz manai apziņai, notiek ļoti dziedinošs process, jo izrādās, ka tas bērns tur dzīvo. Un pat, ja es viņā neklausos, viņš turpina dzīvot. Viņš turpina darboties, viņš turpina manu dzīvi ietekmēt un bieži vien indēt ar ļoti spēcīgām sajūtām, ar ļoti spēcīgām emocijām, ar ļoti spēcīgiem simptomiem. Kā rezultātā es pats atkal kādu reizi nesaprotu, kas ar mani notiek, jo pēc loģikas visam vajadzētu būt kārtībā, bet es nejūtos nemaz kārtībā. Un kamēr, jūs sapratat ideju, kamēr es šai balsī, šim savas psihas aspektam, neesu iedevis skatuvi, lai viņš var nostāties un pateikt, ko viņš visu laiku ir gribējis pateikt man. Un tas varbūt nepatīkami to visu uzklausīt, bet ja es to izturu, ja es ļauju viņam pateikt, ja es mēģinu saprast, ko man tagad darīt ar to informāciju, ko es esmu saņēmis, pēkšņi mana psiha pārstruktūrējās. Un bieži vien daudz, kas kļūst pēkšņi saprotams. Ja tas ir saprotams, daudz spriedzes atslāpst, Es saprotu arī, ko man vajadzētu darīt. Es sāku rīkoties mazliet savādāk un skat, es esmu ieguvis daudz lielāku iekšēju harmoniju. Mans kritiķis, mans iekšējais bērns, psiholoģiskie tēli no manas pagātnes, bet arī lielie garīgie personāži. Tie, kas turpina manī runāt. Bet lūk, mēs pievēršam vērību šai savai iekšējai pasaulē, Mēs ļaujam tai sistemātiski sevi izpaust, saglabājot vienlaiku spēju par to reflektēt. Jo, piemēram, Jungs saka, jā, protams, dvēseli sevi izpauž arī tad, kad mēs negribam to. Piemēram, mēs naktī aizmiegam, mēs redzam sapni. Tur jau visādi personāži darbojās. Dažkārt nosvīduši muguru tu var pamosties no tā, kā viņi darbojās un ko viņi dara. Bet par cik tev nav iespēja ar viņiem iedarboties, tad brīdī tu tā noskaties. Ja tu esi ļoti vērīgs cilvēks, tu vari vienalga tos tēlus analizēt, bet principā tā ir pavisam cita lieta, nekā ja tu iemācies ļaut šim balsim sevi runāt. Nu atkal, nevis balsim, bet šiem psihas aspektiem. Un šeit ir viens citāts, kas ir jūsu izdales materiālā. Jungs vienā vietā raksta atkal ļoti svarīgi. Viņš saka, Priekš individuācijas procesa, priekš tā, lai cilvēks kļūtu par nobriedušu personību. Būtiska vai būtiskākā, most essential angliskajā versijā, ir spēja nošķirt sevi no neapzinātajiem psihis saturiem, tos personificējot pirmo reizi vai objektivizējot, mēs varētu sacīt. Un tai pašā laikā nevis izstumjot, bet iesaistoties apzinātās attiecībās ar tiem. Ja, tad ideja apmēram tāda. Kamēr tās balses vienkārši tev visas tur ir, paliek pāri, ziniet kas? Vienkārši emocija. Paliek pāri vienkārši tas, ka ir slikti.
Vai tas, ka es nesaprotu, kas ar mani notiek? No visas tās murdoņas paliek pāri vienkārši tas, ka troksnis. Tad, kad es atsevišķos elementus sāku sadzirdēt, es viņus personificēju. Jūs saprotat ideju? Es to iekšējo bērnu, šos psihes aspektus, es viņus personificēju. Tādā ziņā, ka es viņam piešķiru konkrētu tēlu, konkrētu veidolu, ar kuru tagad es varu miedarboties. Bet Jungs saka, es nevis vienkārši viņus izstumi, bet tieši tāpēc, ka es tagad saprotu, aha, šeit runā tas, te ir šis, man kļūst pirmoreiz iespēja ar viņiem būt kontaktā un meklēt to platformu, to punktu, kurā mana psihe var būt integrēta, vienota, viengabalaina. Šeit ir jūsu priekšā uz Marijas Luīzes von Francas darbiem tāda balstīta tāda pāris soļi, kuros viņi apraksta šo te aktīvo izstēli. Nu, jūs jau redzat, te ir dažas mums ļoti pazīstamas lietas, proti vispirms mēs mācamies vispār samazināt to, kas ir tas gatavais stāsts un vispār pieņemt, ka viss, ko es par sevi zinu, vēl nav viss, tad mēs ļaujam parādīties šīm balsīm. Un tas ir ļoti interesants process. Dažkārt tas izdodās vienkārši. Iedomājieties, tu vienkārši apsēdies, apklusti meditācijā un pēkšņi tu atceries. Un pēkšņi sāk nākt iekšā domas un tā tālāk. Tas ir tas, ko es saucu šeit par balsīm. Tas ir tas, kad mana psihe izmisīgi mēģina manifestēties. Viņa izmisīgi mēģina man kaut ko pateikt. Tas ir tas, kas tur manī notiek. Tie ir tie mani dialogi. Beigās es esmu vienkārši apātisks. Manī nekas nenotiek. Izrādās, kas divas pretējas balses strīdās manī. Viņas ir nepārtrauktā, līdzsvarotā strīdā. Fināls ir tas, ka es nezinu, ko es gribu. Es nezinu, kur man jāiet. Dažkārt vienkārši pietiek apklust, tas saturs ienāk šajā telpā. Dažkārt tas ir jāmācās, dažkārt cilvēkiem ir interesanti, tās blokādes ir tik spēcīgas, ka nemaz to dvēseles valodu iemācīties nav tik viegli. Un šeit ir referents uz latviski tulkoto Billa Plotkina grāmatu Dvēseles mākslas, kur viņš, piemēram, runā par to, ka cilvēki, ja mēs gribam iemācīties vispār šādā veidā domāt, mums jāsaprot, ka, protams, vēlreiz atkārtošu, bet tad, kad es runāju par šiem procesiem, es nerunāju par kaut kādu paralēlo fizisko realitāti. Tāpēc tev nevajadzētu iedomāties, ka stāsti par to, ka tu sāc dzirdēt balsis un orākuli tev saka, kas tev ir jādara un kur tev ir jāiet. Ja tas notiek, tad meklējiet palīdzību, cik ātri vien iespējams. Un vairieties no tā. Bet tas, par ko iet runa, ir, ka Bills Plotkins, piemēram, saka tā, nu, piemēram, tu eji dabā un tu mēģini saprast, ko šie dabas procesi tev stāsta. Un es saprotu, viņi nestāsta, koks nesāk runāt. Bet tai pašā laikā viņš tev kaut ko var iemācīt, viņš tev var palīdzēt kaut ko saprast, viņš tev kaut ko var pastāstīt par šo pasauli un par tevi. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka mēs varam izmantot šādas te metodes. Kāpēc Jēzus sacīja, skatieties uz putniem gaisā, mācieties no lilijām laukā. Kāpēc psalma autors saka, debesis un zeme daudzina tā kunga godu? Ko tad debesis daudzina? Ko tad viņas taču klusē? Nē, viņas daudzina. Ziets runā. Viņš stāsta. Ļoti svarīgu stāstu. Un tas nozīmē, mīļie draugi, ka dažkārt mums ir jāizmanto šīs te palīgu metodes, lai mēs vispār saprastu, kā tas ir komunicēt ar to, kas mūsos notiek. Tad trešais solis ir, ka tu ļaujies šim dialogam un iepazīšanai. Un šeit es tikai vienu lietu, jūs varēsiet mājās pārlasīt to visu. Es gribu saspiest vienā lekcijā, lai jūs nemocītu pēc tam ar šīm lietām vēlreiz un vēlreiz. Jūs varēsiet pārlasīt, bet šeit ir viena ļoti svarīga metode, ko Jungs var izmanto un ko jebkurš cilvēks var izmantot. Proti, ja jūs nevarat uzreiz to visu izdarīt prātā, un parasti cilvēkiem tas ir grūti, rakstiet. Un tas padoms ir apmēram tāds. Ja tu reiz identificē sevī kādu balsi, piemēram, vēlreiz atkārtošu kāda sev tuva cilvēka balsi. Vai tev, piemēram, ir jautājums, ko tavs sargeņģelis tev grib teikt? Tad tanī brīdī, ko tu dari? Tu paņem lapu, tu nomierini to savu prātu, kur ir visas tās gatavās atbildes, nu, tas pirmais solis, meditācijas solis, apzinātības solis.
Un tad tu liec vienkārši pildspalvu pie papīra un tu raksti vēstuli no šī personāža. Pirmā brīdī varbūt lietojot it kā iztēli, mēģinot tā kā iedomāties, ko tas personāžs tev saka, ko tev saka tavs mirušais brālis, ko tev saka cilvēks, ar ko tev vēl ar vienu ir sarežģītas attiecības. Un tu raksti vēstuli, un jūs būsiet pārsteigti, jums būs mierīgs, nosvērts apziņas stāvoklis, un jūs būsiet patiesi ieinteresēti ļaut runāt tam, kas jūsos ir, jūs pamanīsiet. Ka tā vēstule vienā brīdī sāks rakstīties. Viņa sāks plūst. Tur būs vārdi, kurus pēc tam jūs būsiet pārsteigti lasīt. Kas ir tas vēstījums? Un tādā veidā ar šo rakstīšanas metodu, vai piemēram, ja jūs neesat rakstītāji, tas var būt zīmēšanas metoda. Tu vari uzzīmēt kaut ko, tu vari kaut kādā citā mākslinieciskā radošā formā izpaust šo konkrēto personāžu. Bet tādā veidā tu viņu piedzīvo. Piefiksē to. Pat, ja tu neesi rakstījis, tad mēģini vienalga to piefiksēt. Kas ir tas, ko tu esi sapratis? Tas ir ceturtais punkts. Piektais punkts ir ļoti svarīgs, ko Marija Luīze von Franz nosauc par ētisko elementu pievienošanu. Un es šeit gribētu sacīt, ka tas patiesībā ir tas, ko kristieši vienmēr saka, ka tavas privātās atklāsmes tev ir jāsalīdzina ar Bībeles atklāsmu. Proti, ideja tāda, tu esi kaut ko tur tā kā sapratis, bet tev ir jāsaprot viena ļoti svarīga lieta, ka tas, ko tu esi sapratis, un tas, kas ir īstā realitāte, vēl ar vienu nav viens un tas pats. Un tev ir jāuzdod jautājums, ko tu dari ar to, ko tu esi sapratis. Un ja tajā vēstulē ir rakstīts ej un pārdod visu, kas tev ir, tad esi uzmanīgs ar to. Vai varbūt to vajag taisni darīt, es nezinu. Bet ja tur būs ej un nopērc visu, kas vien ir, tad nevajag to darīt. Respektīvi, mēs mācāmies izvērtēt mazliet pēc tam ar vēsuprātu, kas ir tas, ko mēs esam sadzirdējuši un ko mēs esam sapratuši. Un šeit ir ļoti no svara, protams, ja ir tīpaši, ja tās pieredzes sāk palikt ļoti intensīvas un viņas var negaidīt ātri palikt ļoti intensīvas, ir labi, ka jūs meklējat palīdzību, runājat ar citiem cilvēkiem, ka jūs runājat ar kādu, kas var jums palīdzēt, vai beigās ejiet uz terapiju. Šis var būt, starp citu, brīnišķīgs palaidē mehānisms. Es zinu, ka jūs nebūsiet man pateicīgi, ja jūs tiešām palaidīsiet to mehānismu. Tāpēc, ka jums liksies, ka es jūs iegrūdus bedrē vienkārši, pasliktinājis jūs dzīves kvalitāti, jo tagad jūs netiekat galā ar to, kas jūsos ir. Bet kopumā tas ir veselīgi, ja mēs ar šīm lietām strādājam. Jo viņas mūsos ir, pat ja mēs viņas neredzam. Bet te ir tas svarīgais moments, ka mēs to salīdzinam ar kaut kādu mazliet objektīvo standartu. Un tad, pašās beigās, mēs to varam atkal integrēt savā dzīvē. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs šo sarunu varam kaut kādā veidā pabeigt. Vai, piemēram, ja šajā vēstulē izskan, ka man ir kaut kam jāpiedod, tad es izdomāju veidu, kā es pasaku, ka es piedodu. Ja es šajā procesā saprotu, ka kaut kāda balss manī saka, tev ir jādara tas un tas, es atrodu veidu, izvērtējot ar to ētisko, kristīgo principu prizmu, protams. Neko nedariet, nepārdomājot par to lietu. Es saprotu, kas man ir jādara, es atrodu veidu, kā es to varu izdarīt. Šie ir ļoti, ļoti dziedinoši procesi. Un pašā noslēgumā tas viss ir saistīts ar biblisko tradīciju. Es vienkārši atvainojos, ka tik daudz psiholoģijas tā iemesla dēļ vienkārši, lai mēs saprastu to lauku. Nākamajās lekcijās runāsim vairāk tiešām bibliskos tēlos un lietosim vairāk bibliskos tekstus atkal. Bet šeit es gribēju pasvītrot, ka tas ir precīzi tas, ko mēs redzam vecās derības patriarhu dzīvē. Nu, ņemsim vienu ļoti spilgtu piemēru, ko jūs noteikti visi zināt. Ir patriarhs Jēkabs, Abrahāma dēli, Īzaka dēls. Jēkabs dzīves sākumā izdara daudz kļūdas. Viņš sastrīdās ar savu brāli pamatīgi, pusdzīvi viņš bēguļo, tad viņš nāk atpakaļ. Viņam saka, ka brālis grib ar viņu tikties, viņam nav skaidrs, vai brālis grib viņu noslaktēt, vai brālis grib kaut ko labu viņam pateikt. Neko jau labu viņš nevarētu gribēt pateikt. Un tad mēs lasam, ka viņš paliek viens pats naktī, pāriet pāri
upei, pārējie visi nometni paliek otrā pusē, viņš tā kā paiet uz priekšu, viņš paliek viens pats. Un tad mēs lasam, un kāds visu nakti ar viņu cīnījās. Atcerieties, slavenais stāsts. Visu nakti viņš ar viņu cīnās. Un beigās viņš viņam jautā, kas tu esi? Un tas viņam saka, prieš kam tu prasi manu vārdu? Viņš saka, es tev neatlaidīšu, kamēr tu man nesvētīsi. Un viņš viņu svētī, un vienlaikus viņš pieskars viņu gurnam, un viņš sāk libot. Un jūs lasat šos tekstus, un ko jūs varat darīt ar to? Bet te tas tās, cilvēks saskarās ar kaut ko, ar ko viņš saskarās, tad, kad viņš ir viens pats. Un tagad, kad viņš ir viens pats, viņš izcīna ļoti svarīgas lielas iekšējas cīņas, un šo cīņu rezultāts ir svētība. Un viņš var otrā dienā celties, viņš iet satikties ar savu brāli, un pārsteidzošā kārtā viņa izlīkst, jo tā cīņa ir izcīnīta. Viņam vispirms bija jāizcīna tā cīņa iekšējā. Ar kaut ko nezinām, kas beigās izrādījās kunga eņģelis, kaut kas no paša Dieva sūtīts, ar ko viņam bija jāizcīnās, jātiek skaidrībā, lai viņš varētu saņemt svētību nākamajam dzīves posmam. Līdzīgi arī Abrahāms, viņš dodas ceļā, meklē savu zemi, un šajā procesā viņš pamatīgi izskaidrojas ar sevi. Un tas, kas viņam palīdz, kā mēs runāsim nākamajās lekcijās, ir klusums, vienatne, miers, ļoti daudz ceļojumu, viņš ļoti daudz kustās, ļoti daudz jaunas iespaidas saņem, un viņš ir nemitīgi atvērts dažādiem kontaktiem un sarunām ar cilvēkiem, kas ir viņam apkārt. Un tajā visā viņš nemitīgi meklē atbildi, kas ir tas, kas stāv aiz visa, kas to visu beigās ir radījis. Bez kura es nevaru saprast visu to, kas šeit ap mani un manī notiek. Viņš meklē Dievu, savu radītāju. Labi, varētu daudz par šo visu runāt, bet es likšu punktu. Esat noguruši, daudz klausījušies. Varbūt ir vēl kāds jautājums droši. Jā, es vienkārši domāju, ka es nesaku, ka obligāti mums to hipnozi vajag izmantot, bet es vienkārši saku, ka tiešām ar noteiktiem paņēmieniem, piemēram, pakāpeniski būvējot šos te tiltiņus vai noteiktā veidā cilvēku apziņu pamainot, jā, tieši tā, mēs atceramies. Un ļoti bieži arī meditācijā ir tā, ka tu esi, kā lai pasaka, 100 gadus jau gribēju teikt, vai ne? Atsakot, daudzus gadus atpakaļ kaut kas ir noticis. Tu esi to pilnīgi aizmirsis, tu galīgi par to nedomā. Un pēkšņi tas tik perfekti uzpeld tavā atmiņā. Kas nozīmē, ka tas tur ir. Un ka tas ir tādā ļoti konkrētā veidā vēl ar vienu. Un šis ļoti konkrētais veids ir veids, kas turpina tavā iekšējā pasaulē savu balsi dot. Un kamēr tu neesi viņam to skatu iedevis, ka viņš var izpausties, nomierināties, ka pārējie var viņu saprast un pieņemt, tamēr tas nenotiek. Un starp citu vēl tikai noslēdzot, piemēram, tas pats Jungs sacīja, ka viņam visas dzīves garumā, visas viņa terapeita prakses garumā, un viņš nodzīvoja pamatīgi garu mūžu, ir tikai kādi zem 10 cilvēki, par kuriem viņš varētu sacīt, ka viņš ir to procesu tā, tik tālu izvedis un nobeidzis to procesu, teiksim tā, ka viņš varētu sacīt, es esmu lielās līnijās izdarījis visu, ko es varu izdarīt ar to cilvēku. Jo to personāžu ir daudz. Un man ir jāatrod man attieksmi pret viņiem visiem. Man ir jāmeklē, man ir jāatrod sevi tieši tajā attieksmē. Gan pret manu individuālo pagātni un vēsturi, gan pret manas tautas pagātni un vēsturi, gan pret manas reliģijas pagātni un vēsturi. Gan pret visu, kas tu tajā manā apziņā pastāv un ir. Jā, droši? Jā, daļai. Zemapziņa ir pārāk vispārējais tāds koncepts, bet praktiski tas, ko mēs saprotam, ir, ka tas jau visu laiku tur ir. Tā nav kaut kāda tāda speciālā vieta, viņš visu laiku tas apziņas saturs ir, tikai mēs viņam pieslēdzamies daļai. Jā. Mm-hmm.
Viens no galvenajiem šīs te iekšējās un klusuma ceļa galvenajiem uzdevumiem ir kā reizi atbildēt uz jūsu jautājumu, jo tā nav universāla atbilde. Respektīvi, es jums tagad varu pateikt jā vai nē, tas jums neko palīdzēs, jo stāsts ir par to, ka jātiek skaidrībā pašam ar sevi. Un patiešām brīžiem no jums runās jūsu ego balss. Brīžiem runās jūsu vēlreiz jūsu audzinātāji un vienkārši kaut kādu principu balss, kur jūs paši nesaprotat, kāpēc, bet viņi vienkārši tur runā. Viņi vienkārši saka, ka vienalga kā ir jādara tā. Un tajā visā atrast sevi, tas ir tas interesantākais jautājums. Nē, protams, un tāpēc ir šī te metodika, proti, ka tas ir ceļš. Tas nav man slikta ziņa. Vienīgais veids, kā jūs momentā visu atrisināt, ir vienkārši apklusināt to visu, mēģināt apklusināt. Brīžiem to nevar izdarīt. Tas ir tiešām process. Brīžiem jums būs vajadzīgs kāds, kas jūs pavada tajā procesā. Brīžiem jūs varat arī daudzajādā ziņā paši kaut ko darīt. Tas ir garš process. Un jā, tajā procesā jā, būs situācijas, kuras būs ļoti skaidras, un būs situācijas, kuras prasīs jums ļoti ilgu laiku atšifrēt, kas ir īstenībā kas. Bet tas ir tas, ko visi šie autori sauc par to, teiksim tā, tā ir atbrīvošanās no viltus elkiem un nonākšana līdz patiesā Dieva pazīšanai. Ļoti interesants process. Jā. Jā. Man patīk, tieši tā, paliku pāri balsis, tieši tā. Jā. Tātad Bills Plotkins saka, ka ir tas garīgais ceļš, kas iet uz augšu, kas redz kopainas. Un, piemēram, meditācija arī es varu uztvert apmēram tā, ok, neskatoties uz to, ka visi tās balss manī ir kaut kāds stabils pamats manī. Un tas stabilais pamats ir vārdos neizsakamā dievišķā realitāte klātbūtne, kas man nes. Bet tur ir tikai maziņš viegls solīts, ļoti grūti notverams solīts, kurā mana meditācija ir vienkārši distancēšanās no dzīves. Kur nevis es to pieņemu un vienkārši ar prieku ļauju visam būt, un vienalga zinu, ka visi kārtībā jūra viļņojās, bet jūra ir jūra, bet tā vietā es saku, man te ir kaut kādas sajūtas, man te ir kaut kādas domas, es no visu tā tikšu vaļā, es dzīvošu kaut kādā Himalaju kalnā un neko no tā nejutīšu. Tanī brīdī tas ir kaut kāds pārprasts ceļš. Un jā, pazem, tas, ko viņš sauc par iekšējo ceļu uz iekšu, ir tieši tas, ka mana dvēsele vienalga ir dzīva. Viņa nav kristāls, viņa nav šis monolītais veidojums, tur ir šīs balss. Man var viņas nepatīkt, man var likties, cik tas ir slikti, ka tas tā ir, es gribu aizbēgt savā kalnā un par to visu nedomāt. Who cares, kā angļi saka? Tas ir pilnīgi vienalga, ko tu gribi vai negribi. Realitāte ir tāda, ka tāpat kā apkārt ir dzīvā daba un tur ir kalni, krūmi, koki un viss pārējais, tāpat tava dvēsele ir pilna ar visu kaut ko. Un ja tu nezini, kas tavā dvēseles mežā dzīvo pa dzīvniekiem, tad viņi tev atnāk un apēda. Punkts. Un tas nozīmē to, ka tev ir jāmācās ar viņiem tikt galā. Tas ir lācis un tas nav lācis. Tas ir tas, tas ir šis, ko man ar viņiem darīt, kā ar viņiem būt kontaktā. Un tas ir tāds dziļi personisks ceļš, kāpēc? Tāpēc, ka tas, ka es pazīstu savus zoodārzu, vai kā te Latvijas tagad mēdz sacīt tarakānus savā galvā, tas, ka es pazīstu savu zoodārzu, nenozīmē, ka jūs pazīstat savu. Es esmu redzējis lācis, es varu aprakstīt, kāds ir lācis, bet jūs nesat viņu redzējuši. Nu, labi, jūs varbūt pēc manā aprakstu viņu atpazīsiet, bet vai jūsu mežā vispār tas lācis dzīvo šobrīd, to jūs nevarat. To jūs varat tikai pati izpētīt, personiski ieraudzīt. Meditēsim.